Re, viss ēters ir te! Šonakt noslēdzās Eirovīzijas dziesmu konkursa pirmā pusfināla ģenerāla mēģinājums, ko vērtēja arī katras dalībvalsts žūrija. Šis ir svarīgs koncerts māksliniekiem, jo žūrijas vērtējums summēsies kopā ar šodienas tiešraides skatītāju vērtējumu. Mūsu delegācija ir jau redzējusi to, ko mēs varēsim redzēt šovakar televīzijas ekrānos. Un lai noskaidrotu, kā puišiem veicas un vai itāļi spēja īstenot mūsu vizuālās ieceres, mums studijā no Turīnas pieslēdz mūsu kolēģis Evalds Dukls. Labrīt! Labrīt, Evalds, tu neesi viens šorīt? Labrīt, labrīt, kolēģi! Jā, mēs esmu viens ar uzrakstu Cita zēnēs ļāvu šodien grupai nedaudz izgulēties, jo šodien tik tiešām ir ļoti svarīga diena viņiem. Pirmais pusfināls tiešraide. Vakar notika ģenerāla mēģinājums, kuru vērtēja katras dalībvalsts žūrijam. Bet, godīgi sakot, tās divas nedēļas, ko mēs atrodamies šeit Turīnā, paskrēja nenormāli ātri. Un vēl ātrāk paskrēja pušu, tā teikt, karjeras periods. Vēl pirms diviem gadiem grupa Cita zēni kā tāda tika izveidota. Februārī Supernovas uzvara, un tad sākās smags darbs līdz Turīnai. 29. aprīlī mēs atlidojām uz Itāliju, un tās dienas ir bijušas tik ļoti karstas, tik ļoti skraigas mēģinājumi katru dienu no rīta līdz vakaram. Un reku, svētdien jau notika Eirovīzijas atklāšanas ceremonija, kur no mediju puses un fanu puses bija nenormāla interese mūsu puišiem. 4 stundas viņi pavadīja uz paklāja. Un viņi kā pirmie, gandrīz kā pirmie uz paklāja uzkāpa un kā pēdējie nokāpa. Un vakar bija nozīmīga un svarīga diena. Jau no paša rīta sākās mēģinājumi. Un vakarā notika ģenerāla mēģinājums, uz kuru tika aicināti arī skatītāji. Bija gandrīz pilna zāle un to visu vērtēja katras dalībvalsts žūrija. Un tā kā es teicu, ka šodien večiem es devu nedaudz pagulēt, es uz sarunu aicināju grupas menedžeri Jāni Kļaviņu. Man jau tā arī šķita nepacietīgi dīdās un grib tik kadrā. Labrīt, Jāni! Labrīt, Jāni! Labrīt! Ko, nu mēs tad jautāsim... Mēs jau stāvam. Jautāsim, vakar notika ģenerāla mēģinājums. Vai izdevies ir īstenot visas tās ieceres arī par vizuālo noformējumu, lai būtu 100 no 100, kā saka? Jā, labrīt, labrīt Latvijas televīzijas skatītāji, labrīt Sigurda un Linda. Jāsaka, ka šorīt esam modušies ar ļoti pozitīvu garastāvokli, jo vakardienas žūrijas koncerts, kā jau arī Evalds teica, kopā ar skatītājiem tika aizvedīts ļoti, ļoti labi. Mēs esam priecīgi par grupas sniegumu, par vokālo sniegumu, par horeogrāfiju un arī runājot ar priekšnesuma video režisoru Juri Matuzelu. Esam gandarīti, ka šī pusotra nedēļa, kuras laikā mēs ļoti aktīvi strādājām un arī komunicējām ar Itālijas tehnisko personālu un tehniskajiem šovu veidotājiem, ir rezultējies ar visu kļūdu, lielāko daļu kļūdu labojumu un faktiski nekad nevar būt 100%, ja, bet uz 95% šovs izskatās tāds, kā viņam ir jāizskatās. Puiši ir olimpiskā formā. Viņi man vakar deleģēja parādīt fotogrāfiju, kā viņi šobrīd izskatās. Tā, mēs tagad paņemam to planu, kolēģis. Vēlreiz lūdzu. Vēlreiz to planu. Lūdzu! Nu, brīnišķīgi! Tiešām tādā formā tur vispār nekāda cita varianta, kā tikai vislabākie nevar būt. Starp citu, kā ar biksēm? Izturs lodzi? Jā, paldies Dievam, mūsu bikšu epopeja arī ir beigusies, noslēgusies. Es te vienā dienā skaitīju, cik tās bikses ir bijušas saplēstas, ja nemaldos, kādas 8-9, un plīsis viss ir uz nebēdu, bet es domāju, ka, kā latvieši saka, trauki plīst uz laimi, tad arī bikses plīst uz laimi. Jā, jauns teicēt. Es varu pateikt, ka to koncertu es skatījos arī pa televizoru, bet Jānis ir bijis zālē, grīnrumā. Un viņš varbūt var pastāstīt, kā tur tajā zālē viss izskatās un izklausās. Jā, jāsaka to, ka es teikšu tā, ka televīzijas skatītāji droši vien būs tīri šova skatīšanas ziņā tādā
privileģētākā situācijā nekā tie, kas zālē, jo skaidrs, ka šis šovs tiek veidots televīzijā. Ja? Protams, man kā producentam un grupai kā mūziķiem pārējiem, kā saka, delegācijas dalībniekiem ir interesanti vērot, kā tas viss notiek, kā tiek pārbūvēts skatuves priekšnesumiem un tā tālāk. Un atmosfēra ir lieliski un puiši arī pēc sava priekšnesuma ejot zālē saņēma ļoti, ļoti skaļas ovācijas. Jā, un ik pa laikam arī grupas dalībnieki arī pasākuma laikā ar dažādiem izsaucieniem komunicēja ar skatītājiem. Tā kā atmosfēra ir fantastiska. Es domāju, ka šīs pozitīvās nots. Es tiešām ļoti ceru, ka šie 3 vai 4 mēneši smaga darba rezultēsies ar to, vismaz ar to mūsu pamat mājas darbu iekļūšanu finālā. Kā teica jūsu kolēģis, kas stāstīja par hokeja čempionātu, ja, ka skatītāju halle ir karsta, ir daudzas uzvaras, bet tāpat kā hokejā, arī Eirovizijā ir diezgan neprognozējams pasākums un tas teiciens par Eirovizijas formātu laikam ir jāatstāj sen pagātnē. Un es domāju, ka šodien mēs izdarīsim visu maksimāli, ko mēs varam izdarīt. Un parādīsim labāko sniegumu. Katrā ziņā es zinu, ka gan grupas puišiem, gan arī visai komandai kaunēties tīra nebūt. Izdarīts maksimālais. Starp citu, tieši tā. Jā, nu vēl pavisam īsti gribējām arī pajautāt un parādīt mūsu skatītājiem video, kur mēs redzam, ka mūsu puiši, protams, kā mēs zinām, ne tikai lieliski dzied, ne tikai lieliski spēlē instruments, lieliski dejo choreogrāfija arī ir viens no viņas stiprajiem tādiem trumpiem. Un šeit lūk video ar Marīnu Umovu augšpusē un ar citiem zēniem lejpusē. Un jāsaka, nu es nezinu, man liekas, ka praktiski gandrīz nesolīts sliktāk un atraktivitātes ziņā noteikti ļoti, ļoti pievilcīgi. Kā vispār radās ideja šo video izveidot? Nu, kā mēs zinām, grupa Citizen ir gan ļoti nopietni un profesionāli cilvēki, gan arī patīk ļoti gaumīgi pajokot. Un šo nedēļu laiko arī brīvie brīži tika aizpildīti ar dažādām interaktīvām un interesantām lietām. Un arī šī ideja tapa, ka vajadzētu 20 gadu jubilejā, kopš Marijana Uma uzvarēja Eirovīzijā 2002. gadā, šim veltīt arī speciālu video. Un starp citu, mēs vakar arī caur Marijas Naumovas grupas dalībniekiem saņēmām atsauksmes, ka Marija arī šis priekšnesums ir paticis un tas mums sildīja sirdi. Jā, tā kā, lai visiem ir labs garastāvoklis, katrā ziņā mūsu pusē tāds ir. Un es ceru, ka arī Latvijā visi skatītāji sekos līdzi grupas citi zēni dalībai Eirovīzijā un turēs īkšķus un lai visi Lai Dievs mums tavu klāt un viss notiksies. Un lai izdodas to galveno pulveri izšaut šovke. Bet Latvijas skatītāji balsot nevarēs par Latviju. Jā, nu to jau. Bet pārējie gan mūsu draugi varēs balsot uz to arī ceram. Un tiešām sirsnīgs paldies par darbu, kas ieguldīts. Sirsnīgs paldies par nu, gaidām šo pusfinālu. Un veiksmēs, turam īkšķus un visi laba vēlējumi no mūsu puses. Tieši no rīta Panorāmas.